Pēc Sīvas arī nežēlīgas cīņas otrajā vēlēšanu kārtā ir noskaidrojies, ka Turciju arī nākamajā termiņā, nākamos 5 gadus, vadīs līdšanējs prezidents Radžeps Taips Erdogans. Viņš ir apsteidzis savu sāncensi Kemelu Kilišdaroglu. Arī pasauli jau steigusies apsveikt uzvarētāju, un Turcijā pat labam atrodas arī mūsu filmēšanas grupīne Strazdeņu un operators Olavs Peršovits. Ar viņiem esam arī sazinājušies šajā rītā. Labrīt! Labrīt, Ina! Mēs vispirms tomēr gribam pajautāt par hokeju, par latviešiem Turcijā. Vai latviešiem sanāca Turcija arī pasakot līdz hokejam? Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Protams, Turcijas latviešu kopiena nav ļoti liela, bet, protams, arī šeit dzīvo latvieši un šeit dzīvo hokeja līdzjutēji. Un, protams, visi šeit gaidīja rezultāti, ārkārtīgi pārdzīvoja. Un es arī pati satiku savus draugus, kuri šeit dzīvo Ankarā, un viņi bija ģērbušies hokeja izlases kreklos. Tā kā te ir kārtīgi mūsu brīnišķīgās hokeja izlases līdzjutēji. Šī tiešām prieks dzirdēt, ka mūsējie ir visur un arī sakoja līdzi spēlē Turcijā, bet nu skaidrs, ka Turcijas iedzīvotāji arī, protams, liela daļa pasaules sakoja līdzi Turcijas vēlēšanu iznākumiem. Kā Turcijas sabiedrība ir reaģējusi uz šo vēlēšanu iznākumu, kā arī jau starptautiskā pasaule reaģē uz šo rezultātu, uz Erdoganu uzvaru, vai daudz arī steidzas apsveikt Erdoganu? Jā, nu pašā Turcijā, protams, tie, kuri ir opozīcijas atbalstītāji, tātad zaudētāji, pārdzīvo, bet Erdogan atbalstītāji, protams, priecājas. Erdogans arī vakar, tūlīt pēc rezultātu paziņošanas, sacīja 2 uzrunas, 1 Stambulā, 2 šeit Ankarā pie prezidenta pils, un tur bija pulcējušies cilvēki ar karogiem, bija līksmi, taurēja taures, mašīnas pīpināja šeit ielās, tā kā tāda uzvaras garša uzvarētāja pusē, protams, bija liela, un jā, arī starptautiskā sabiedrība. Bez teicis apsveikt Erdoganu, bet arī šajos apsveikumos ir ļoti nolasāms tas, ko līderi grib pateikt. Kaimiņu valsts, protams, apsveic Turciju, tuvo Austrumu valsts, Arābu līgas zemes, kurām ir labas attiecības ar Turciju, pat Afganistānu, kurā nav īsti skaidrs, kāda valdība ir apsveic Erdoganu, un arī Eiropa. Un viens no pirmajiem Eiropas Savienības valstīs sveica Orbāns, Ungārijas vadītājs, kurš sveica Erdoganu, sakot, ka šī ir neapstrīdama uzvara. Arī Francijas prezidents Emmanuels Macrons apsveica Turcijas prezidents, sakot, ka cer uz Turcijas atbalstu miera nodrošināšanā Eiropā. Un šis miera aspekts izskanēja arī, piemēram, Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska apsveikumā Erdoganam, arī NATO ģenerālsekretārs Eiropas komisijas prezidenta Ursula von der Leyen. Visi sveica Erdoganu, raidot tādu skaidru signālu, ka vēlas, lai Turcijas sadarbojas un tiešām palīdz šajā miera procesā, jo Turcija ir sevi vienmēr pozicionējusi kā tādu vidutāju valsti, kura vēlētos palīdzēt atrisināt Krievijas sākto karu Ukrainā, un arī Putins ir apsveicis Erdoganu, jo Putins dara visu, lai pievilinātu Turciju savā pusē, piemēram, atceļot gāzes maksas. Tā kā ļoti raiba šī apsveikuma buķete, bet katrā ziņā apsveikuma ir ar cerību, ka Turcija sadarbosies. Un skaidrs, ka Turcija līdz šim ir spēlējusi ļoti nozīmīgu lomu gan miera procesā, gan sarunu risināšanā par Ukrainas graudu eksportu. No vienas puses, tas no otras puses, Erdogans pats uzrunāja, teica, turpināsim strādāt, lai īstenot mūsu sapni par pārticīgu un skaistu Turciju. Bet, savukārt, viņa kritiķi saka, ka bažījies, ka valsts ieslīgs ar vien dziļākā autoritārismā. Pavisam īsi, Ina, lūdzu, kādas ir turpmākās prognozes? Jā, tiešām, Linda, tā ir ļoti sarežģīta situācija, un tiešām pavisam īsi sakot, Erdoganam pirmais būs jāsakārto mājas, jo šeit ir milzīga inflācija, ārkārtīgi nestabila lira. Ekonomika ir ārkārtīgi smagā situācijā, ir ārkārtīgi sagrauts pilsētas pēc pēdējās zemestrīces. Tātad mājās te būs darīt daudz, ko turklāt sabiedrība ir ļoti sašķelta, ne visi atbalsta Erdoganu šādos apstākļos nebūs vienkārši. Un, protams, arī starptautiskā dimensija, bet Turcija grib, vismaz Erdogans grib Turciju vispirms iezīmēt tuvo Austrumu kartē, šī reģiona kartē, un tikai pēc tam rietumos. Un tas ir tāds izaicinājums, ar ko būs arī jāstrādā Eiropas Savienībai un citām rietumu partneriem, lai nezaudētu Turciju un savā ziņā, lai tomēr tā saglabātu šīs saiknes. Un, protams, Ukraina joprojām ļoti cer, ka Turcija nemainīs savu nostāju, palīdzēs arī ar ieročiem, kā tā jau to dara, un arī politiski palīdzēs, lai piespiestu Krieviju izbeigt šo karu. Linda? Kolēģi. Jā, paldies, ko sakosim līdzi un paldies par aktuālo informāciju. Šorīt mūsu kolēģi Ina Strazdiņa un Olavs Peršovits ziņoja no Turcijas.